Labvakar! Sveiciens visiem! Sportcentrs.com portāls piedāvā tiešo pieslēgšanos no Volvo sporta centra. Šovakar cīņa starp hokeja klubu Prizma un hokeja skolu Rīga. Nu, jāpiemin, ka Rīdziniekiem vakardienas spēlē pret Olimpu negaidīt izdevās jau pēc nedaudz mazākā 10 nospēlētām minūtēm izvirzīties vadībā. Precīzāk jau 2-0 bija. Vienu brīdi vērojams uz tablo, tas gan nebija ilgi olimpieši ātri atspēlējās, bet šeit Krūkliša metiens liek kapitulēt pirmo reizi šodien spēlē ar Rihardam Norvaišam. Nu, un arī šo spēli hokeja skola Rīga iesāk uz ļoti pozitīvas nots, gūti vārti jau pirmajā minūtē. Šeit izdodas Rīdziniekiem ripu atņemt, Mateiko arī interesanti piespēli mēģināja izpildīt uz vārtu priekšu, izskatījās, ka negaidīja to partneris. Tagad jau apzog Dāziņš pretinieku spēlētāju, ripa vārtu priekšā un dubulto savu pārsvaru. Ar Rīdzinieku nu un Raineram Dārziņam izdodas gūt vārtus. Aktīvi cīnījās gan Dārziņš, gan Rullers tur vārtu priekšā. Nu un pateicoties šeit aktivitātei arī izdodas gūt vārtus. Pagājušajā sezonā Optibet hokeja līgā viņš trīs reizes gūva vārtus un četri reizes asistēja. Jau partneriem kopā iekrājot 7 punktus rupja kļūda tikmēr. Piespēlē mēģināja tur Riekstiņam. Ar rīpu nogādāt Jānis Straupi, tagad jau Straupi pats met pa vārtiem, izskatījās, ka Armands Bērziņš pielaboja partneru metienu, tālāk tur veseli 4. No Prizmas spēlētāji jau bija tur vai nu priekšā vai pie Rīznieku vārtiem, bet tagad jau vēl viens metiens un Kristapam Riekstiņam izskatās, ka izdodas pārspēt Kārli Beķeri brīvkā. Nu lieliska Armanda Bērziņa spēle vārtu priekšā, aizsadz viņš vārtsargam redzamību un tālāk jau nonāk rīpa pirmo reizi šodien arī. Beķera brīvkalnu vārtos. Apzog Biškins uz zilās līnijas Evertu Ozolu. Biškins pagaida, kamēr pieslēgsies pārējie partneri. Atrod arī Bulīt viens pats. Tālāk vārtu priekšā Vutkevičs. Metiens apgrieziena atkārtots. Metiens pa vārtiem. Nu, un tur Norvaišs tomēr lieliski izvairās no diviem spēlētājiem uzsākot uzbrukumu. Tālāk jau uz zilās līnijas rīpā. Krūms laba pozīcija. Viņam metiens un 3-1 kļūst rezultāts. Ernests Krūms. Šeit pat izskatījās, ka iespējams nesanāca metiens Rīznieku uzbrucējiem. Palūkosimies atkārtojumā, bet nu, starp kaisargiem Rihardam Norvaišam rīpu tomēr ceļu atrod un tādējādi jau trešie vārti pie apmales auto Poļakovas. Tālāk uz zilās līnijas Krūklītis met pa vārtiem. Mateiko arī izskatās, ka pielaboja rīpas lidojumu virzienu. Tālāk lieliska piespēle jau uz vārtu priekšu. Neizdodas krievu spēlētājiem ar rīpu. Nospēlēt pretnieku zonā, tikmēr Andersons lieliska piespēle un Aleksandrs Biškins ir precīzs. Nu šeit lielisks pretuzbrukums Rīznieku izpildījumā vienkārši, bet viss izpildījumā pareizi un līdz ar to ceturtā ripa jau nonāk Rihardu Norvaiša. Sargātojos vārtos pietrūks gan tur Rīdziniekiem nedaudz, lai gūtu vārds. Un tagad jau Lipsbergs met pa vārtiem, pēc tam jau spēka paņēmiens sako. Ātri mēģināja norientēties, tālāk kļūdās Poļakovs. Nu un jau vienatnē Riekstiņš dodās pret Brīvkalnu. Riekstiņš pret Brīvkalnu. Nu un šeit jau nevar teikt, ka Brīvkalns dueli uzvarē, bet Riekstiņš savu momentu realizēt nespēja. Vēl viens moments tikmēr Prizmai metiens pa vārtiem, rīpa atlec. Lielisks uzbrukuma sākums no Bullīša. Vutkevičs arī uzreiz izraujās vienatnē un arī pārspēts ir Tomas Broks. Šodien spēlē lieliska Jāņa Bullīša. Jā, piespēle augstasinīgi pieturē viņš ripu pie laukuma apmalis. Uz stūrī nu, un tādējādi jau organizē vārtu gūšanas iespēju Rinaldam Vutkevičam, kurš 7. reizi šajā sezonā gūst vārtus. Ja nav gados jauns Armands Bērziņš, kā tas bija 4 gadus atpakaļ savā pirmajā sezonā Prizmā, viņam 20 rezultivitātes punkti bija. Ja tālāk labākā sezona bija aizpagājušajā gadā, kad 35 spēlēs 34 punkti tika izcīnīti. Un šeit kombinācija lieliska un arī gūst vārtus Rainers Dārziņš. 6-1 kļūst rezultāts, nu un te gan jau var teikt, ka Rīdznieki sev nodrošina ļoti, ļoti tādu plašu soli pretī uzvarē. Vēlreiz rīpa nonāk pie Poļakova, tālā piespēlē Rullers. Nu un lieliski tomēr izdodas trešos vārdus gūt Raineram Dārziņam. 7-1 kļūst rezultāts. Nu un ar hat-triku atzīmējis Raineris Dārziņš. Lieliska, lieliska spēle Raineram Dārziņam šodien. Tur apzogā Felbaums Pefko uz zilās līnijas. Bīstams pretuzbrukums var sanākt. Laba piespēle. Piespēle atpakaļ. Nu, negūst. Tomēr vārds Valters Apelbaums arī partneris nespēja to izdarīt.
šī viņam rezultīvākā spēle šajā sezonā tieši gūto vārtu ziņā. Līdz šim, kā jau minēju, tad vēl divās spēlēs pa sešiem gūtiem vārtiem bija abās arī pret Daugavpili. Bet nu, tagad, kā tik nesenāk ielaista vārts, Rīpa tur vārtu priekšā cīņa arī par to norisinās. Un tomēr otros vārtus 3 sekundes līdz spēles beigām Valērijs Voroščovs tomēr gūst. Nu, un mēs apsveicam hokeja skolu Rīga ar piekto uzvaru par Prizmu šajā sezonā arī 5 spēlēs.